Brutus. Well, this one. Pārdiesim no apkures pie elektriskiem motoriem, frekvenču pārvietotājiem, pie tādām lietām. Drusku pamainīsies tēma. Šodien es runāšu par elektromotoriem, kas arī var iekonomēt lielu elektrību. Tātad ar lielāku akcentu uz to, kas tagad kādas tehnoloģijas parādās pasaulē. Tātad rūpniecībā. Rūpniecība ir lielākais elektrības patērētājs, un no tā savukārt 70% patērē tieši elektriskie motori. Ja? Tāpēc efektivitāte tas nozīmē to, cik daudz mēs elektrības patērējam, lai dabūtu to pašu darba daudzumu. Tātad, jo mazāk elektrības mēs patērējam, dabūjot to pašu mehānisko enerģiju, jo efektīvāks motors. Ideālā variantā 100% mēs dabūjam tos pašus kilovatus mehāniskos, ko mēs patērējam 100% elektriskos. Tāpēc elektromotori jau gadus 15 tiek sadalīti klasēs. IE1, IE2, IE3, IE4 un speciāli par motoru, ko es šeit runāšu, būs IE4 plus klase. Tātad, ja gadījumā jums ir elektromotors, jūs paskatieties viņam uz šiltītes un apskatieties IE klasi, jūs varat pateikt automātiski pēc tabulas, cik viņam liela efektivitāte. Ja gadījumā motors ir bijis remontēts, tad var teikt, ka jums šiltīte melo. Tātad tas vairs nav spēkā, ja viņš jau ir bijis pārtīts. Tālāk elektrības elektromotori iznāk tāda interesanta lieta, ka jo lielāks, jo viņš pats par sevi ir efektīvāks, pat ja viņam ir sliktāka klase. Šī ir tabula, kas parāda prasības katrai konkrētai klasē atkarībā no elektromotora lieluma. Tad lielie motori būs efektīvi, arī viņi būs veci. Tā, ejam tālāk. Tāksim, pastāvīgo magnētu motori ir, ja mums IE klasi, IE4 klase prasīja vienu ciparu, tad IE4 vai pastāvīgo IE4 plus pastāvīgo magnētu motori, viņi jau dod jau kādu procentu vairāk, un tas pie šajā gadījumā pie 315 kW jaudas jau ir nopietna atšķirība. Kā tas viss strādā, no kurienes rodas ekonomija? Ekonomika izrādās ļoti vienkārši, viss atbildēja tikai vienīgi konstrukcijā. Viņam ir savādāk uzbūvēts rotors, un līdz ar to zudumi, pastāvīgie zudumi, var teikt, ir niecīgi uz magnetizēšanu. Un tā ir vienkārši tālāk viss motors izskatās tieši tās pats kā asinhronais motors, bet vienkārši vienīga atšķirība ir rotoram. Te ir parādīts piemērs 4000 stundas, cik patērē sarkanais ir IE1 motors, cik IE2, IE3, IE4 un pastāvīgo magnētu motori. Tātad elektriķiem ir maģiskais cipars 8760, tās ir stundas vienā gadā. Un tas, kas varbūt ka var likties viena kilovats mazāks patēriņš, bet gadā viņš jau iekonomē jau 8770 stundas. Šeit mēs redzam atšķirības starp IE3, IE4 ir 3 līdz 5 tūkstoši stundas pie 4 tūkstoši stundas darbības laika gadā. Ja? Tātad nākšais lieta, ka elektromotori ir domāti, ka viņi strādās kā minimums 15 gadi. Ja? Un tas, ar ko mēs standārtā ikdienā saskaramies ar klientiem, viņi saka, ok, es nopirkšu lētāko. Bet ja mēs paskatāmies, ka 15 gadi ir plus mīnus 130 tūkstoši stundas viņa darbs, tad elektromotora iegādes izmaksas īstenībā sastāv tikai 2%. Tikai 2%. Viss pārējais viņš sadežos jums elektrības rēķinā. Tāpēc tajā momentā, kad jūs pērkat, jums izdevīgāk paskatīties uz šiltīti, kura klase, nevis uz cenu pavadzīmē. Tā. Nākšais jautājums, kas iznāk, ka ja mums ir standarta asinhronais motors un ar frekvenču pārveidotāju mēs samazinam ātrumu, tad asinhronam motoram strauji tiek samazinās arī viņa liederības koeficients.
Pastaigā magnētu motori var atgriezties ar pietiekoši augstu liederības koeficientu arī pie samazināta ātruma. Tātad otrs variants, ka asinhroniem motoriem iznāk tā, ka viņiem ir lielākā efektivitāte tieši tajā pašā momentā, kad viņš ir, kurā vietā viņš ir ražots. Tātad, ja viņiem, pieņemsim, ir 5,5 kilovati un ja mehāniskā jauda ir mazāka, ja, tad viņiem arī tajā momentā zūd liederības koeficients. Tāpēc Eiropas Savienība pieņēmusi regulu no nākšā gada 1. Jūlija lietot, var sakot, ražot un importēt atļaus tikai IE3 motorus un zemāk, tas nozīmē IE3, IE4, IE4 plus, tikai premium klases elektromotorus. Un tā, tas man bija, man nav špikara tā, ko pie. Un nākšais jautājums tu bija par piemērs, bija par kalkulācijām, par iespējām, cik mēs varam iekonomēt atšķirībā no uz konkrētiem risinājumiem. Bet tas, tā kopējā doma, ko es gribēju pateikt, bija tāda, ka lielas stundas, lieli kilovati, lieli patēriņi, tas ir tas, kas mums var uzreiz atdot atpakaļ lielas naudas vienības. Kā piemēru bija kalkulācija 170 kilovatu kompresors un pārmainot vienkārši motoru uz IE4 plus motoru, viņam sanāca 4 kilovati mazāk, ko viņš patērēja, 156 viņš patērēja un gadā tas pienesa 37 tūkstoši kilovatu stundas. Citā vietā piemērā pieņemsim uz plasmasām, kur mēs varam tikt vaļā no līdzstāvas motoriem, tā ekonomika ir vēl lielāka. Tā, nu, pagaidām tas ir viss. Te viens jautājums ienāca patiesībā, droši vien tās ir industrijas kā lielveikali, kokzāģētavs un citas, kurās šīs tehnoloģijas izmanto. Vai jums ir kāds piemērs, jūs tikko minējāt? Jā. Kur tiešām to motoru tur bija tas grafiks, kur bija rakstīts, ka motoram samazinās efektivitāte, tad, ja viņam samazinās un ja viņam nav noslogos līdz galam. Ja? Un tur bija tas jautājums, ka frekvenšu pārveidotāji motori mums ir jau tā kā standarti ir kokzāģētavām un sūkņiem, ventilācijām, ūdens apgādē, viss ir okay, bet tur, kur nāk iekšā vēl frekvenšu pārveidotāji un nākotnē būs, tas būs arī visādi drupinātāji, grauzēji, smalcinātāji, šķeldotāji, tādas lietas, kas nāk iekšā. Un tur tā Eiropas regula, kas saka, ka ja mums 20. Gadā caur frekvences pārvedotāji motori ir 380 teravat stundas, tad uz 30. Gadu tā doma ir vispār 570 plus 50%. Un lielie patērētāji, tad 100-315 lielie patērētāji, kur frekvenšu pārvedotāji nāks iekšā šajā vietā, pateicoties pastāvīgu magnētu motoriem. Mm. Kā lai es saprotu, vai man motori ir veci? Pirmkārt, ir šiltīti. Jāskatās šiltīt. Ok, vai kaut kādu mērītāju, kas to izdara? Var izmērīt arī, cik viņa patēriņu. Ja? Tad, ja motors ir bijis remontēts, tad ticēt nevar, viņš vienkārši vajag mērīt, kā ir sanācis meistariem. Ok, ļoti pragmatisks jautājums. Cik ilgi vidēji atpelnās, ja tiek aizstāts viens klases motors ar otru? Jā, tur ir tā, ka tā atpelnīšanas laika ļoti interesanti, kaut kādi 2, 3, 5 gadi atkarībā. Ja mēs sasniedzam maģisko eltiķu skaitli 8770, tad mēs jau runājam par 2 gadiem, pusotru gadu tādā veidā. Ok, tie ir diezgan jaudīgi rādītāji patiesībā, diezgan īsts atpelnīšanas laiks. Jā, jā. Tur, tas mums patīk, ka ir īsts atpelnīšanas laiks un pietiekoši lielas summas, kas pēc tam nāk atpakaļ. Mm-hmm. Ok, es pieļauju domu, ka tā ir diezgan tāda specifiska lieta, jo te ir kādas vēl pārīdz jautājumi, bet nu, tiešām par visādiem drupinātajiem attīrīšanas iekārtām. Es tad aicinātu būt tās doties pie Dzintara un uzdošos jautājumus tad jau individuāli. Ok, Dzintara, liels paldies!